Liepājas diakonijas centrs un invalīdu kultūras klubs Draugs Ziemassvētku priekšvakarā uz sarunu bija aicinājusi žurnālistus, lai tie tālāk vēstītu sabiedrībai par nožēlojamo stāvokli, kādā valsts atstāja jebkuru smagu slimo cilvēku, kuram nepieciešams kaut vai kruķis, nerunājot par ratiņkrēslu vai citu dārgāku tehnisko palīgu līdzekli. Ieklausieties diakonijas centra vadītāja Mārtiņa Urdzes un invalīdu kultūras klubu Draugs vadītājs Māris Lejas teiktajā un, ja varat, palīdziet arī jūs. Mēs reiz mēnesī sanākam kopā tās organizācijas, kuras ieinteresētas sadarboties sociālā laukā un apspiežam dažādas tēmas. Un šitā tēma izauga no vienas konferences, ko mēs rīkojām no Dievkonis vienā projekta ietvaros. Tas saucas, jā, tas, tā konferences bija par veselības aprūpu cilvēkiem ar īpašām vaidzībām. Un šeit uz vietas ir... Nu, jūs tad, to rīkojām? Jā, mēs to rīkojām. Un tajā laikā toreiz... sanāca kopā dažādi sociālie darbinieki, ieredni un nevalstiskās, un šī tēma vienkārši pacēlās, kad ir ļoti ilgi jāgaida. Un pēc tam mēs uzrakstījām to savu vēstuli un lūdzām skaidrojumu un labklājības ministrijas arī, un tad atnāca tā atbildi, ka tā situācija valstī vienkārši ir satriecoša. Ja, un viņa arī tā nepateica, bet viņa mums pateica tos cipars. Ja, un tad mēs sākām visu to savu kampaņu. Mēs vienkārši cenšamies kopā tās lietas risināt, jo viena organizācija, viena pati, to nevar, tas ir pilnīgi skaidrs. Tad mums ir kopīgi, lai risinātu to valsts mērogā lietas, mums ir jāizveido kopīgs spēks, kas vismaz var pacelt kādreiz savu balsi un arī tiek uzdzirdēts. Vienkārši mums te samilzus bija šī problēma, ka vajadzēja kaut ko sākt darīt. Ja vienkārši šeit Mārtiņš jau visvairāk zina, kā tas te notiek, jo pie Mārtiņa arī te nāk uz diakoniju cilvēki lūgt šos te palīgu līdzekļus un tad tālāk. Kas ir palīgu līdzekļi? Nu, kruķi, staiguļi, ratiņkrēsli, podkrēsli, viss, kas, teiksim, attiec uz cilvēkiem ar smagiem funkcionāliem traucējumiem. Teiksim, pa krūts protēzēm un cita veida, tur, kas saistībā redzi un dzirdi, tur iet, teiksim, arī uz biedrībām. Ir neredzīgo biedrību Liepājā un nedzirdīgo biedrību, kur arī. Un arī par šiem te jautājumiem bija diezgan tur arī bija diskusijas, kā tas tur notiek, jo ir lielas problēmas izrādās arī ar dzirdes aparātiem. Ir redz, kad valsts nevar ar šīm lietām nodrošināt? Jā, netiek, viņi netiek vienkārši galā un to arī viņi atzina. Kad vienkārši nu, nav kur ņemt un naudas ir tik, cik ir. Nu, mēs gribējām vienkārši panākt to, lai pirmkārt sabiedrība to dzirdētu, ka tas ir aktuāls visiem, visiem ļoti daudziem, jo es teicu, tādu veidu veselība pazaudēt vienā mirklī. Nu, tas varbūt ir mans, teiksim, personīgais viedoklis, kas ir arī diezgan ciešā saistībā ar šo te visu. Cilvēki mīļie, tiem, kuriem stiepjās tā rociņa pēc tās aplokšņa algas, padomājiet par to, vai jūs nesēžat uz to zaru, kuru paši zāģējat, jo tādī mirklī, kad veselība saiet. Grīstē. Tad mirklī, gan tā valsts atbalsts ir ļoti vajadzīgs. Šo te zāļu veidā, visādi citādi atbalstu veidā, un ja jūs nebūsiet maksājuši nodokļus šajā valstī, tad paši ziniet, ar ko tas viss beigsies. Ko darīt cilvēkiem, kuri gribētu palīdzēt ar naudu vai ar tehniskiem līdzekļiem? Nu, pirmkārt sakot, Liepājas, viņi pirmkārt varētu nākt šeit uz diakonijas centru un ziedot viņus vienkārši. Tos tehniskos palīgu līdzekļus darīt, zinām, kuriem tādi ir, kā jau Mārtiņš teica, Mārtiņš Urdze, kad mums ir, piemēram, tas un tas un tas, mēs gribētu viņu atdot. Lūdzu, šeit ir diakonija, viņi labprāt ņems pretī un mēs dosim tālāk, kuriem vajag. Un, teiksim, tāpat naudas līdzekļus arī. Diakonijas centram ir arī konts, kur var ziedot, un tāpat var meklēt arī kaut vai mani. Nu, arī atradīsim veidu, kā palīdzēt tam, kam tas ir vairāk ir vajadzīgs.